Amerikāņu programmētājs Kevins Maikls Irlēns ar matemātikas vizualizēšanu aizraus jau vairāk nekā 40 gadus. Katrs attēls radīts izmantojot pašu veidoto kodēto algoritmisko zīmēšanas rīku multipolāru. Attēli daudzos gadījumos vizuāli atgādina pagājušā gadsimta 70. Gadu grafiskā dizaina klasiku, vienlaikus vērotājam liekot nojaust, ka tapuši skaitļu un formulu iespaidā. Šos darbus es radīju ar programmu šī gada laikā, bet ideja dzimusi pirms daudziem gadiem un tā ģenerē atšķirīgas matemātikas formulas tehniski zīmējot. Tās ir matemātiski radītas formulas. Katram zīmējumam ir pamatā formula, kas precīzi atspoguļo, kā es ar šo programmu varu radīt darbu. Matemātikas vizualizēšanai Irlēns izmantoja trigonometriskās funkcijas, logaritmus un pirmskaitļus. Es vienmēr viņam prasu, nu, cik varētu būt tādas bildes, cik varētu būt, vai ne? Un man liekas, ka viņš neatbild, jo viņš pats nezin, cik varētu būt. Un ļoti, ļoti daudz. Man tas liekas tā kā gandrīz tā kā noķers kaut kā tā kā dzējoli dažreiz noķer, un šeit ir image vai bildi noķer. Un tas moments vienkārši ir ļoti ātri, kad tas noķer. Jau vairāk nekā 3 gadus Kevins ar kundzi Anitu no Ņujorkas pārcēlušies uz dzīvi Latvijā. Kevins apgūst latviešu valodu, iegūst jaunus draugus un turpina nodarboties ar matemātikas mākslu. Šie darbi ir spilgti, krāsaini, man liekas, ļoti pieejami, ļoti... jā, un man liekas, viņi arī būtu mājā vai restorānā vai vienalga, kur es zinu, ka es pat parasti nevalkāju daudz krāsu. Šodien es esmu tāds izņēmums, bet man ļoti patīk melna krāsa, bet mēs esam pielikuši mājās šos pie sienas, un es zinu, ka tie man patais tik ļoti laimīgi. Kevina Maikla Irlena matemātiskā māksla galerijā istaba skatām līdz 19. oktobrim. Līga Gaigala un Zintars Spriņģis, Latvijas televīzija.